Nezinu kā jūs, bet es beidzot laikam noskaidroju, kāpēc pie mums Latvijā tik iecienīti ir veci lūžņi. Dzeus loģika, bet tā nu tas acīm redzot šajā pasaulē strādā. Kāpēc tā tas ir? To man izstāstīja kāds cienījams kungs, kurš jau labu laiku ir auto industrijā. Un izrādās, viss ir ļoti vienkārši. Ja tu gribi braukt automobīlī, kurš ir pēc iespējas jaunāks, tad tev ir mazas izredzes tikt pie lietotām rezerves daļām. Ja tu gribi tikt pie lietotām rezerves daļām, tad tev ir jāpērk tāds auto, kas Latvijā ir ļoti daudz. Nu, tad tev ir garantija, ka kādā no kapsētām tu dabūsi šīs te savas kārotās lietotās rezerves daļas. Savukārt automobīļi, kuri pie mums ir ļoti daudz, ir pieprasīti un tāpēc viņi maksā diezgan dārgi. Atkal jau mēs tāpēc nevaram atļauties nopirkt pēc iespējas jaunāku. Mums ir jāpērk tādu, kas nu mums tur sanāk. Un tā nu mēs braucam vecos automobīļos, meklējam lietotas rezerves daļas, un skrienam pa apli. Dīvaina loģika. Es droši vien gan laikam dotu priekšroku pēc iespējas jaunākam automobīlim, un lai pat viņam nav pieejamas lietotas rezerves daļas nepārdzīvot, jo nu kam gan jaunam automobīlim vai gan drīz jaunam automobīlim šīs rezerves daļas būtu vajadzīgas. Brauc un baudi dzīvi. Lai arī kāds jums ir auto, mēs pamēģināsim šovakar kārtējo reizi atcerēties, ko mēs varam darīt lietas labā, lai auto kalpotu ilgāk, lai mēs tajā justos drošāk un lai visapkārt mums būtu skaista pasaule ar labiem, drošiem automobīļiem. Mēs atkal esam CSDD un atkal esam satikuši Jāni Liepiņu, un ja jau reiz mums ir tāda izdevība, tad mēs nevaram palaist to garām, lai neuzdot dažus jautājumus. Nu vienmēr jau, nu lielāko daļu, tas gan ir vīrieši kāds pārstāvjiem, gribās kādu lieku zirgu spēku. Jā, nu patiesībā it kā gan vienkāršs jautājums, bet es teiktu, ka atbilde varbūt tās nav tik vienkārša, kā gribētos. Kopumā, ja mēs paskatāmies uz transporta līdzekļiem, tad vienkārši turbīnas pielikšana pat netiek uzskatīta par pārbūvi. Tas nozīmē, ka to varētu izdarīt gan izvēri jebkuram transporta līdzeklim. Bet ir tas nelaimīgais vārdiņš bet, ka tomēr seko visam. Tieši tā, kurš sāk jau kaut kādā veidā ierobežot. Pirmais, ko es gribētu sākt runāt, sākt pieminēt un cilvēkiem vērst uzmanību, tad atcerieties. Tehniskajā apskatē kopš 2012. Gada visiem automobīļiem pieslēdzās klāt pie automobīļa OBD vai tā saucamās pašdiagnostikas. Tas nozīmē, ja jūs kaut kādā veidā jaucaties jau iekšā automobīlī un liekat kaut kādu, piemēram, papildus turbīnu klāt, nu, es gribētu teikt 99%, ka automobils visu laiku, tā kā gribēs jums teikt nē, metīs ārā visādas kļūdas un attiecīgi jūs arī nevarēsiet iziet tehnisko apskatu. Mm-hmm. Tā ir viena lieta. Otra lieta, protams, tāksim, ja automobils ir vecāks par šo 2012. Gadu un ir otrs nosacījums, ja transporta līdzekļa šajā te motora telpā, kur atrodas motors, ir brīvā vieta, tad tiešām var turbīnu pielikt klāt un iziet arī ar tehnisko apskatu un to neuzskatīs par pārbūvi. Tātad ņemiet vērā, kad nedrīkst automobīlim veikt izmaiņas. Tātad nekādus motora stiprinājumus nedrīkst ņemt nost, nedrīkst nekādas, teiksim, pusrāmjos veikt izmaiņas vai priekšējās, teiksim, virsbūves konstrukcijās. Tātad pamatbūtība, ja tam automobilim, kuram motora telpā ir vieta pie motora, kur var pielikt turbīnu, jā, jūs to varat izdarīt, un tā netiks uzskatīt par pārbūvi. Un tad sēko trešais bet vārdiņš. Aha, tātad, es tieši tā, tātad vēl ir trešais bet. Kas tiks kontrolēts? Tātad noteikti jums ir jāpievērš uzmanību, ka motora, es teikšu, tehniskie parametri nedrīkst mainīties. Tas nozīmē, uzmanieties, izmešu normām ir jāatbilst, tādām kādām ir jābūt arī bez turbīnu. Nu, pareizāk sakot, tās, kuras bija automobīlim pirms šīs te pārbūves. Otrakārt, pievēršot uzmanību vēl vienam nosacījumam, motora apgrieziena nedrīkst mainīties. Bieži viens, es gribētu teikt, ir tā saucamie, nu,
motoru tuninga veicēji, kas varbūt tās nav tie kvalitatīvākie, kuri šo motoru jaudus iegūst uz apgriezienu palielināšanu. Tur piespraužot kaut ko klāt, kaut ko paķimerējot. Kaut ko paķimerējot, neizdziļināsimies, kā tas tiek panāts, bet ja motoram ir paredzēta, piemēram, es nezinu, tur 5, 6 vai cik tūkstoši maksimālajā apgriezienu, šī apgriezienu robeža tiek paaugstināta vēl par kādu tūkstotu vai pusotru. Nu, droši vien tehniskie cilvēki bieži vien pateiks, ka nu, tas nav pareizais solis, jo bieži vien tā ir tā sarkanā robeža, kas ļoti ātri motoru noved pie nākošās sarkanās robežas, kurā viņš vienkārši apklust un vairāk neizdod nekādu skaņu. Tātad, kas mums ir jāņem vērā? Nedrīkst mainīties motoru parametri. Obligāti ir jāiztur motoram šīs te atgāzu normas. Kādas ir paredzētas? Treškārt, var pielikt klāt turbīnu, bet jums ir jābūt uzmanīgiem, tātad nedrīkst veikt citas izmaiņas šajā te motoru telpā. Ceturtkārt, nu, 99,9% šādas turbīnas nevarēsiet pielikt klāt motoru vai transporta līdzekļiem, kuri ir jaunāki pa 2012. Gadu, jo OBD sistēma šo turbīnu neatpazīs un visu laiku tiks izmest ārā kļūda, kad kaut kas nav kārtībā ar motoru. Iejaukšanās programmatūrā tas jau atkal ir cits stāsts un par to es kādreiz, ja drīkst, atnākšu ciemos un pajautāšu. Bet vēl atgriežoties pie šā paša, tad mēs varam vairāk vai mazāk uzskatīt, ka pielikt turbīnu ir tas pats, kas, nu, teiksim, izmest ārā oriģinālo gaisa filtru un uzlikt tur to sporta bunduli, kurš gan ielas mašīnai neko nedod, bet, nu, visiem dikti gribās. Jā, ļoti labs salīdzinājums, ka tieši tā arī ir. Nu, teiksim, mēs iegūstam tādu ļoti sportisku automobili, ja mēs atvaram motoru haubi. Vizuālo. Jā, jautājums, vai tiešām tie zirgi, ko mēs gribējām iegūt, un vai tas automobils pie tā krustojuma arī, teiksim, sāks kustēties ātrāk un brauks vēl ilgāk, tas ir cits jautājums, bet jā, es gribētu teikt, ka tas ir tāda līdzība ļoti, ļoti izteikta. Tā, nu mēs ar Edgaru Zaķi stāvam Jelgavā, tirdzniecības centrā Valdika autoduāls veikalā un staipam gumiju. Ne jau nu mēs viņu staipam, tāpēc, ka mums nav ko darīt. Katrā automobīlī ir kaut kas, kas kaitina un kaut kas, kas pietrūks. Nu, vienmēr tā ir. Ja kaut kas kaitina vai kaut kas ir pat daudz, tas ir vienkārši plaķenis, fleksis, amputējam, izmetam un cauri. Ja kaut kas pietrūkst, tad ir tikai viens risinājums. Tas ir pie Edgara šeit pastāvēt pie plautiem un padomāt, kas ir tas, kas ir vajadzīgs. Mēs atradām. Kas ir interesanti, tas šis nav volejbola tīkls. Nu, jā, tas arī nav tīkliņš, ko parasti agrāk padomāt. Gāja pēc hitīm. Tas šoreiz tas būs atkal runa par mašīnām, protams, un tātad par bagāžu nodalījumu. Vairāk varbūt attiecās uz universāļiem. Nu, kas nu, daudz džipiņi, jā. Nu, kaut kādo nu, hedžbeka arī varbūt to var varbūt iedabūt iekšā. Hedžbeks, varbūt arī hedžbeks, jā. Tātad, nu, kaut kādu vietu parasti atrast, kur kaut ko nolikt, lai tas neskrājot pa visu bagāžnieku, jā. Tad tā parasti tāda, nu, izaicinājums. Nu, ja jūs, piemēram, auto duālu veikalā nopērkat šķidrumu logu mazgāšanai, švamīti, kaut ko vēl, un to, nu, kur to likt? Ne jau celofānu maisiņā līdz vadāt, vai ne? Nu, jā. Tad ir šāds risinājums, kurš ir, nu, ļoti vienkārši un elementārs. Ir divi klipši, kurus mēs pieāķējam pie aizmugurējā sēdekļa tiem balstiem, jā. Galva balstiem, jā. Un viss, un tad mums attiecīgi ir šādi te. No bagāžnieka puses. No bagāžnieka puses, jā. Un tie izmēri, tie bija diezgan iespaidīgi. Nu, līdz 1,20 m. Nu, mēs jau nodemonstrējām, cik viņu ir izstiept, tā, ka mūsu pašas neredz nemaz. Ak, tad beidzot tu par šo pastāstīsi. Es uz viņu skatos ar skaudīgu acu jau sen. Jā, nu, tad tas... Tas produkts ir tāds, nu, tāds vienkārši āķīši, liekas, nu, kur tad viņas un kā viņas, bet arī ļoti elementārs risinājums ir tātad piekarinam viņu pie galbausta, vai no priekšējiem sēdeklim aizmugurēja, vai no varam arī aizmugurējiem. Principā tie pašā bagāžnieka arī. Arī var, jā, bet, nu, atkarībā, kurš ir pieredzis, nu, teiksim, savus iepirkumu maisiņus likt, jā, vai no
starp pirmo un otro beņķu vēzengurē. Nu, tad vienkārši tos maisiņus šeit uzkarinam un viņi tādā... vienmēr būs tā kā vertikālā stāvoklī, nekad nekur neaizmuks asos pagriezienos, jā, un nekas jums no tiem maisiņiem ārā neizbirst. Man vismaz vakarā, kad es piebrauc pie mājas, ritīgi jāsalas, tur viss pa grīdi. Tur mēdz gadīties, jā. Garšīgie sieriņi un sviests un tur vēl kaut kur. Nu, tad tas ir tāds elementārs vienkārši izcinājums, domāju, ļoti praktisks, jā, un galvenais, ka pielietojums jebkurā automobīlī. Jebkurā, jā. Nu, tad te varbūt vēl ir tāds biškiņ vienkāršāks, jā. Divi tādi āķīši, bet tas, nu, tas pielietojums. Princips ir tieši tāpatās, aiz galvas balsta, jā. Un te uzkabina, to jā. Vajag uzkabināt. Jā. Puķu podru, skaistām puķēm, tad tā karājoši. Arī, kaut vai tā. Nu tā, nu tas ir, teiksim, pa bagāžām. Nu, ja mēs esam pieskārušies varbūt šiem te kaut kādiem, tā ka jā, tu skaties palīg, šeit? Palīgi līdzekļiem, kur kaut ko ievietot, jā, nu tad varbūt arī paķersim klāt tādu lietu, kā, nu, pelntrauks, nezinu, izkaste mašīnā, jā. Vai vērtīgu lietiņu glabātu. Vai vērtīgu lietiņu glabātu, kas no kuram tuvāks, jā, ko no kurš tā kā lieto vai piekopi. Bet, nu jā, šobrīd tā kā mašīnām ir tā problēma, kad vairs tādam, nu, tā kā izkaste vai peln trauks, kas agrāk bija tās, būtu, tā kā ar vāciņu atverams, nu, praktiski nenāk nevienai. Nu, varbūt ar retiem izņēmumiem, jā, un tad nu, kur tad kaut ko ielikt, kaut jā. Kaut kur tas ir jāliek. Smēķētājiem tā vispār ir problēma, jā, viņiem tā. Nu, tad te ir izcinājums, jā, tad glāžu turētā jau pēdējā laikā visiem tā kā ir pieejami, tur vismaz tie caurumi vienā vai otrā vietā, jā. Tad ir šāds te palīgi ierīce, kuru var ievietot tādā šajā te glāžu turētā, jā, Un viņš ir ar specefektiem. Un ar specefektiem, jā, tātad šis konkrēti ir tā kā, nu, tā kā vairāk tā kā pelntrauks paredzēts, tā kā cigaretēm, bet, nu, arī jebkuram citam, nu, mērķim viņu var izmantot sīklietu glabātavai un tā tālāk, jā, nu, tā. Tagad, ja es pareizi saprotu, mēs ar Ilmāru Šefleru no Radex, runājam par to, ko spēja izdarīt spotblender, jeb šis te. Jā. Tātad mums atkal bija tātad sabojātā vieta, jā, un atkal nelekosim līdz beigām. Kā jūs pirmīt dzirdējāt, tātad tiek sapulēta tā virs. Te viss otrādi. Mēs vispirms sapulējam. Tātad mēs visu šito te rajonu sapulējam. Jā. Vispirms nopulējam. Tur ir tātad īpaši tas ir vajadzīgs uz gaišām, jā, jo lakā ir iesūkušies iekšā dažādi netīrumi, jā. Tātad to lakas virskārtiņu vajag dabūt nost to netīrumu. Lai visi tīrs, jā, dzidrs. Lai visi tīrs un dzidrs, jā. Un tad... Te notika, tad te bija bojājums, jā, kur tam mums ir zaļais matētājs. Zaļais matētājs. Tad kaut ko mēs vienmēr matējam? Jā, nē. Nu tāpat vajadzēs lakām visām vajag ķerties klāt, jā. Tātad tas viss bija, nu, te bija nopulēts. Jā. Tātad matēšanu tomēr ielienam arī tajā nopulētajā. Jā, drusku. Ielienam tajā nopulētajā. Un sākam pamazām visu, ko darīt, jā. Tātad mēs vispirms krāsojām, jā. Pūtām pirmo lakas kārtu. Tā, gandrīz līdz... Nu tātad vēl lakākas palicis ir, jā. Un tad pūšam otro lakas kārtu. Līdz šitai vietai. Jau pāri. Nē, tieši līdz. Ā, tieši līdz. Tieši līdz, jā. Tieši līdz, tātad te mums ir uzsmidzinājušies lakas putekļi visu, jā. Tātad ņemam šo jauno spotblenderu, ielējam viņu krāsošanas pistolē, kurā ir smalka dīze. Jā, bet tur rakstīts no 1,2 līdz 1,3. Tātad es jau ar viņu strādājot, es pārliecinājos, ka
Vislabāk būs, ja mēs pielietosim vēl tievāk. Vēl tievāk, jā. Un tad izmantojam mini pistoles, kurām ir 0,8 vai 1 mm, jā. Jo materiāls ir šķidrs, jā. Mums ir svarīgi viņu uzlikt plāni un gludi. Nebūt lieliem pilieniem, jo viņš, ja uzliksim mēs viņu ar lieliem pilieniem, jā, tie pilieni varētu sākt tecēt un viss darbs būs vējā. Jā. Tātad viss jaukāk būtu izmantot ar viennieku, no ja mums nav viennieks arī no lastoņu varētu. Un šo materiālu, tātad te bija lāk, šo materiālu smidzinam te, šitā te visam pāri. Jā. Bet tā kā nu ne pa visu detaļ, bet nu nē, tā, nē, tā vienkārši tā, jā, tā salaiduma vietai pāri. Jo mums ir jāiz šķīdina tikai tie lakas putekļi, kas jā. Ir tev uzmi. Tur, ja tā detaļa būs krietni lielāka, viņa nebūs tik maziņa. Nu, jā, būs tik maziņa, jā. Mēs viņu lakosim visu. Bet ja viņam būs krietni lielāka, tas būs autobusa sāns varbūt. Jā, jā. Jā, nu tad nu, mums cik tālu, nu viens... 30-40 centimetrus tālāk mums jā, jāuzpūš jā. Tas pārējais šķērītājs, jā. Jāpagaida, kamēr tā pirmā kārta apžūst. Mēs viņu nekādā gadījumā nedrīkstam piežāvēt ar gaisa plūsmu. Jo tad mēs panāksim to, kad mēs viņu būsim izžāvējuši, un viņš nevarēs iekosties lakā. Viņam tur ir jāiefiltrē, jākļūst par savējo. Jākļūst par savējo, jā. Nu, un pēc kādām minūtēm piecām tas varētu būt vai vēl mazāk. Jā. Nu, jāskatās ir pašam, kas pēc tur darās. Apstākļiem, jā. Pēc apstākļiem jāskatās. Jāuzpūš ir vēl vienu kārtu pāri. Nu, lai viss nožūst un braucam. Braucam. Tad tas ir tā pa fikšo sanāk. Pa vienkāršo, bet kvalitatīvi. Jā, ir... un tad vēl ir tāda lietiņa, tad, kad ir tās lakas pārēja taisīta pa vecam. Jā, ja te ir, kur jūs atceraties, kur bija tā vieta, kur ir samatēts, bet nav tur nekas virsū, ja, kur mums vajag sapulēt. Tad tajā pulēšanas brīdī, tad, kad mēs pulējam to samatēto vietu, var gadīties, ja mēs to esam sākuši pa ātru vai kā, tad mēs sākam plēst nost to plāno laku, kas tur ir. To, ka automobīls mēdz rūsēt, mēs visi zinām. To, ka viņu vajag kopt, mazgāt, pucēt, mīlēt, to mēs arī ļoti labi zinām. Un vēl mēs zinām, ka šajā brīdī te kaut kur tūmā vajadzētu būt mūsu smaidīgajam Raivim Augstnim, kurš ir Krona, pretrūzes, apstrādes, drošsirdīgais karavīrs. Tādā augstumā man bija žēva Raivi vilkt laukā, tāpēc es šoreiz arī par viņu. To, ka apstrādāt automobīlu vajag, to mēs zinām, bet kā tad īsti tas notiek? Varbūt tie, kas vēl nav bijuši, nezin, un tāpēc šaubās. Nevajag šaubīties. Neliela ekskursija tajā, kā tad notiek pati apstrāde. Lai rezultāts būtu pēc iespējas labāks, loģiski, ka automobīls vispirms tam ir jāsagatavo. Tātad apstrādājumai virsmai būtu jābūt tīrai. Nu nebūtu prātīgi pūst virso apstrādājumu līdzekli uz dubļiem vai smiltīm. Tiesa gan Krona puiši saka, nekas traks jau nenotiks, taču labāk visu darīt pēc tehnoloģijas. Tikpat svarīgi ir tas, lai automobīlis pirms apstrādes būtu atsāļots. Nu, atceraties, mēs daudz esam runājuši par līdzekli, kurš spēj sadalīt sāli molekulās un padarīt to nekaitīgi. Arī šajā gadījumā tas ir ļoti nepieciešami. Pēc tam jau puiši ķerās klāt ar T40, ar pistoli un dažāda izmēra uzgaļiem, resnākiem, tievākiem, garākiem, īsākiem. Krona T40 nokļūst praktiski visur. Nav nekāda izreģa no tā izvairīties. Tas ir uz gumijām, tas ir uz bremžu šļauciņām, uz putekļu gumijām, uz svirām, sviriņām, sliekšņos. Vārdu sakot, visur, kur vien ir kaut kas, ko varētu pasargāt. Ja plasmasas un gumijas detaļas mēs pasargājam no izkaušanas, tad visu pārējo, kas ir no metāla, mēs pasargājam no mitruma piekļūšanas un tātad no sārūsēšanas. Ļoti rūpīgi Krona T40 tiek izpūsts pilnīgi visur, kur vien var un kur nevar, taču ja tas gadījumā kaut kur tomēr nenokļūst,
nav nekādas bēdas, jo, kā mēs zinām, Crown T40 ir staipīgs, ja pareizāk sakot dzīvīgs. Ja mēs uzpūšam nelielam laukumiņam šo te līdzekli, tad jau pēc brīža tas būs izplēties pa visu detaļu. Tieši tāpat kā, piemēram, sliekšņos, kur mēs sapūšam šo te līdzekli un tas tur ceļos savā nodabā, lai gan tāpat jau tas nokļūst visur, kur tam jānokļūst. Tiesa gan ir vietas, kur ne tik viegli var piekļūt, nu, piemēram, automobīļa durus vai bagāžnieku vāks un citas vietas, kur temperatūras maiņas rezultātā rodās kondensāts, tātad mitrums un tātad rūsa. Te tiek veikti industriālie urbumi, par kuriem uztraukties nu gan nekādi nevajadzētu, jo pirmkārt tie tiek apstrādāti ar to pašu Crown T40. Otrkārt, tie tiek aizkorķēti ar speciāliem aizbāžņiem un tātad nekādu ļaunumu nodarīt nevar, gluži pretēji, jo šie caurumi ir tie, kas nodrošina piekļūt ļoti grūti aizsniedzamās vietās. Nu, iedomājieties, kā jūs varētu piekļūt, piemēram, tur, kur iebrauc šis te garais snuķis. Turklāt jāatcerās, ka Crown T40 tiek izsmidzināts ar 8 atmosfēru lielu spiedienu. Atceramies, riepā ir tikai labie 2,5 atmosfēras. Tā nu Crown T40 nokļūst visur, pilnīgi visā automobīlī, visās durvīs, sliekšņos un visur citur, lai mēs varētu braukt, baudīt dzīvi un neuztraukties par to, kamēr mēs esam mājās un silti sildamies divānā, tīkmēr rūsa sagrauž mūsu automobīlu. Nekā nebija. Vai tas ir sarežģīti vai vienkārši lemt jums, bet izdarīt to noteikti vajadzētu. Vismaz mēs iesakām. Viss bija pavisam vienkārši, vai ne? Nu, jā, pie televizora viss ir vienkārši. Patiesībā tas ir nopietnas darbs, ko puiši dara profesionāli, labi, un tas ir ļoti vajadzīgi, ka viņi to dara. Tā kā silts ieteikums parūpējieties par savu auto, tas ir tik vienkārši, kā piezvanīt, pieteikties, un tad viss notiks. Nā, taču forši, ka nav tie rūsu pumpas, vai ne? Piekritīsiet! Ja nu gadījumā jums bija kaut kādu iemeslu dēļ grūti mūs saskatīt televizorā, tad neķeriet krēņķi, jo mēs būsim saskatāmi gan RTV raidījuma arhīvā, gan YouTube kanālā, gan sociālajos tīklos. Tādi nu mēs esam. Mēs esam visur un daudz. Paldies, ka šovakar bijāt kopā ar mums. Paldies, ka esat uzticami raidījumam Autodroms. Un mēs ar jums tiekamies jau tieši pēc vienas nedēļas, cerot, ka saulīte būs vēl siltāka, dienas būs vēl garāks. Un mums gribēsies braukt arvien vairāk un vairāk kaut kur meklēt piedzīvojumus, bet drošus piedzīvojumus. Tiekamies jau pēc nedēļas raidījumā Autodroms.